sava baltā nama, varu ieteikt jauno baletu, kas vēl patreiz top. Viņš mums ir tā teikt cepeškrāsnī, bet tas būs ārkārtīgi aizraujošs, dinamisks, pilns kaislību. Un choreogrāfs ir Leo Muiņš. Balets sauc Šeherzāda un viņa stāsti. Es domāju, tā būs tāda mūsdienīga pasaka. Un pilnīgi noteikti iesaku nākt vērtēt un vispār vēlu būt zinātkāriem un baudīt pēc iespējas vairāk to milzumu plašo klāstu, kas ir mūsu pilsētā pieejams ar kultūru pasākumiem. No kultūras notikumiem es vēlētos ieteikt Dailes teātra izrādi Ekus. Visiem tiem, kuri vēl nav redzējuši, nu, tad šī izrāde, kas saņēma ļoti daudz balsu arī Spēlmaņu nakti, noteikti ir vērts aiziet un apskatīties, jo Grūbe ir izcils, režija ir izcila un kopumā izrāde ir izcila. Ja citreiz man liekas, ka pārspīlēti, īpaši Dailes teātri cilvēki pārāk daudz ceļas kājās un aplaudē, tad šī bija viena no izrādēm, pēc kuras es pats biju gatavs viens no pirmajiem celties kājās un aplaudēt. Šogad esmu jau redzējis daudzas, manuprāt, ļoti labas filmas. Un šo filmu vidū gribētos izcelt filmu Trumbo par scenāristu. Manuprāt, ļoti laba filma. Un Spotlights par žurnālistiem, vai ne, par tiem, kas rok un rok dzīvi. Manuprāt, arī laba un interesanta filma, bet ne tikai tās. Marsietis, nu, super aizraujoša, principā blockbustera cienīga filma, kas arī ļoti kvalitatīvi uztaisīta.